Re, viss ēters ir te! Latvijas Blues Band 22 gadi, cik viņam? Nu, varbūt nav svarīgi, bet jubileja ir jubileja. Jā, tātad bluzmeņu un Latvijas Blues Band solistu un mūzikas autori Jāņa Bukovska jubilejas koncerts jau nākamnedēļ gaidāms Vefā un arī Ventspils jūras vārtos. Jā, un plašāk noteikti zinās stāstīt Ilze, kur ar viņiem visiem mūziķiem ir satikusies. Labrīt, Ilze! Labrīt, kolēģi! Jā, tam, ka svētki ir jāsvina, noteikti grupa Latvijas Blues Band piekritīs un īpaši arī grupas solists Jānis Bukovskis. Kādēļ šāda vēlme savus svētkus pavadīt koncertos? Nu, kas var būt labāks kā māksliniekam, kā kopā ar saviem draugiem, ar klausītājiem to pavadīt uz skatuves, muzicējot, atceroties visu savu koncertu programmu, jo, nu, teikšu godīgi, visus savus draugus un klausītājus es uz mājām nevaru uzaicināt. Bet kā ir tā mīlestība pret blūzu? No kurienes un kad tā vispār sākās? Te ir jāsaka tā, tur varētu vesela grāmatu uzrakstīt. Te ir vienkārši ir iedots mazais pirkstiņš, un viņš vienkārši ir ievilkts uz mūžu un forever. Labi, tad parunāsim par pašu koncertu. Cik tie ir gaidāmi, kad un kur visiem tiem, kas vēlas baudīt šos te svētkus, kur tiem ir jādodās, un varbūt kādi pārsteigumi būs sagaidāmi? Pārsteigumi būs, tātad sāksim ar Rīgas koncertu, tas ir 5. oktobrī, VEF kultūras pilī, 19.00. Un varbūt netipiski Latvijas Blues Band sastāvam būs tāds mazs pārsteigums, ko tur vairs slēpt, koncerts tuvojas, ja, kas vēl joprojām nav noticis, ja, šo te 22 gadu laikā, kopš arī grupa pastāv. Mums nav bijis nekad back vokālisti, un šī gadījumā tās būs divas brīnišķīgas dāmas. Un, protams, arī sastāvā mums ir pievienojies Kristaps un Jānis, ja, un tā kā tas sastāvs būs atkal kaut kas jauns, ja, nepierasts klausītājiem un tāda maza inovācija tieši šeit jubilejas koncertu programmai. Es domāju, ka jūs pats arī piekritīsiet, ka 22 gadi tas ir diezgan daudz. Kā tas ir? Jā, tas ir ļoti daudz, un tad var pareiķināt no šiem te 22, jā, cik man bija gadi, kad mēs sākām, jā, tieši kā Latvijas Blues Band kolektīvs. Jā. Bet kā jums ir izdevies visus šos gadus sastrādāties un arī noturēties kopā? Reka Džeki jau māja ir galva. Jā. Nu, ir bijis tā reizē, kad braucot tūrēs, gribas vienkārši kādu izsēdināt ārā vai pašam iet tālāk ar kājām. Bet tā ir sadzīve, un tas ir, nu, arī kā jau lielā ģimenē, nav kašķa. Un, tātad, mīlestība bez kašķa, nu, nav nekas. Pavisam garlaicīgi. Vai ne, tieši tā. Un noteikti es atminos ļoti labi to reizi, ka mēs vasarā tikāmies, un jā, es teicu, ka man tas blūs, nu, laikam tā. Bet tad jūs sākāt spēlēt, un man kājas kustējās līdzi, un es domāju, ka daudziem ir tāpat. Tādēļ es ļaušu jums šodien izpausties. Kas jums varbūt ir šodienai sagatavots? Šodien mums ir tāda brīnišķīga dziesma, kur arī meitenes pievienosies. Šodien no rīta gan viņas nav, tāpēc, kad plosās visādi rudens vīrus un tamlīdzīgi, bet es ceru, līdz koncertam būs. Ja ne līdz 5. mēs gan nepieminēju, ka 14. arī Ventspilī tiekamies, jā, pavisam piemirs, jā. Tad noteikti visu būs rindas kārtībā, un tāds viens brīnišķīgs skandarbs ar nosaukumu Blind, Cripple and Crazy. Es aptuveniem, un principā jāļaujas vienkārši mūzikai, tas ir pats galvenais. Tā arī darām. Ok. 1, 2, 3. Blind, triple and crazy. Somewhere on a push in the daisy. There we go. Yeah.
Tā ir pusi ekrāna, come on! Cripple crazy Somewhere pushing me One more time! I'd rather go blind Cripple crazy Somewhere pushing me crazy Blind Cripple crazy Somewhere pushing me crazy Now then I let you Kas par enerģijas lādiņu? Es domāju, ka tas mums dos spēku ne tikai šodienai, bet arī visai atlikušajai.